Re, viss ēters ir te! Latvijas Nacionālā baleta simtgades mēnesi uzsākot rīt, 5. novembrī, pirmizrādi piedzīvos iestudējums serenāde Karmina Burana. Baletes serenāde būs Latvijas skatītāju pirmā iepazīšanās ar izcilā 20. Gadsimta horeogrāfa Giorgio Balančīnā Dairadi. Savukārt Karmina Burana būs atkal satikšanās ar mūsdienu horeogrāfu Edvardu Klūgu. Jaunais studējuma muzikālais vadītājs ir Mārtiņš Ozoliņš, diriģents Kaspars Ādamsons, bet uz ģenerālu mēģinājumu devās mūsu kolēģi Ilze Strenga. Grandiozi. Tieši tādas emocijas raisa Latvijas Nacionālā baleta jaunie iestudējumi – serenāde Karmina Burana. Iespaidīgās Karla Orfa oratorijas Karmina Burana horeogravs Edvards Kluks spējas apvienot dejotājas reizē ar orķestru vērienu, dzīvo kura un solistu dziedāšanu. Iestudējuma muzikālais vadītājs ir Mārtiņš Ozoliņš. Tas maņu sāsināšanās, ka tas būs absolūti citas sajūtas. Tu var teikt, katru gan balsi, gan melodiju, gan orķestri, visu skaņu varēs just caur savu ķermeni. Un tas ir ieguvums mums liels, kad mēs varēsim būt tādā sintēzē kopā visi. Karmina Burana ir iestudējums, kas atrais visus jūtekļus. Meistarīgā horeogrāfija ir dialogs ar Karla Orfa mūziku, kur milzīgi apļa ieskauti, dejotāju atklāja lielas cilvēciskās kaislības. Es skatos gads 20 jau sapņoju par šo Karmina Burana. Meklēju interesantu horeogrāfiju. Un viss, kas, ko es redzēju, man it kā jā, it kā mīļi, it kā skaisti, bet kaut kas nav. Kamēr es neieraudzēju Edvardu Klūgu šo jauno versiju, ko viņš pirms 3 gadiem Kanādā iestudēja. Un tas tiešām bija iespaidīgi saprat, tas ir svaigi, tas ir interesanti, to mums vajag. Dievišķais skaistums ar balerīnām maigi zilajos tērpos. Skanot Čaikovska mūzikai ir iestudējums serenāde. Leģendārā Giorgio Balančīna horeogrāfijā. Dievinātā horeogrāfa meistardarbs pirmo reizi būs redzams arī mūsu baleta iestudējumā. Viņa horeogrāfija ir vēl viens mūzikas instruments orķestrī. Šie ārkārtīgi muzikāls un šis nebeidzamās tās kombinācija virknes, kas viņiem ir. Un es brīžam jūtu līdz meitenēm, tas ir sprints pusstundas garumā. Skatītājiem tas vairāk asociēsies ar kaut ko abstraktu, ar besižeta baletu. Kā Balančīns pats arī teica, jūs vienkārši skaisti dejojat mēnesi gaismā. Tāpat arī, protams, ka tur ir iekšējais mīlas četrstūris, katrs skatītājs atradīs kaut ko savu, un tas ir par attiecībām un attiecību spektriem. Tās noteikti ir skaistas līnijas, skaistas pozes, pamatā stipra klasika, pozīcijas, noteikti muzikalitāte. Visu šo lietu tāda ļoti laba simbioze, tas noteikti ir Balančīna dejas rokrakstu pamatā. Abu baletu šedevru – serenāde Karmina Burana pirmizrāde 5. novembrī ievada baletes simtgades mēnesi. Ilze Strenga, Igors Stūrs, Latvijas televīzija.